Labvakar ceturtdienā! Jūsu uzmanībai skats no Ventspils, studijā Solvita Demante. Mūsu šīsdienas raidījuma centrālā ziņa ir par pašvaldību deputātu tikšanos ar valdības pārstāvjiem, lai diskutētu par reģionālo reformu. Pastāstīsim arī par citām aktualitātēm Ventspilī. Es esmu, te mums dažiem viedokļi atšķirsies, es esmu tādā pārliecībā, ka šis ir griešanas mērķis. Tās septiņas mērīšanas reizes jau ir daudzreiz pārdaudz. Nav bijuši 7, bet 77 reizes mēs esam mērījuši. Un tagad ir pienācis laiks to piegriezt un izgatavot. Šādi vārdi no Vides aizsardzības un reģionālās attīstības lietu ministra Jura Pūces izskanēja otrdiena Ventspilī notikušajā diskusijā, kurā piedalījās ministrijas pārstāvji, novada domes deputāti un pilsētas vadība. Apspriesta tika Jura Pūces piedāvātā reģionālās reformas versija, kura publiskota jau aprīlī. Tajā paredzēta būtiski samazināt pašvaldību skaitu Latvijā. Ministrs atzīst, ka attieksme pret reformu ir atšķirīga, gluži tāpat kā apstākļi katrā pašvaldībā ir savādāki. Tās ir pašvaldību deputātiem, kuriem es tiekos šobrīd, un ir pašvaldību deputāti, kas ir atbalstoši, ir pat ļoti dedzīgi atbalstotāji, ir tādi, kas ir ļoti karsti pretinieki, un ir tādi ļoti daudzi, kas pa vidu, kurām ir pragmatiska pozīcija, kas saprot, ka reforma būs nepieciešama, bet nu, kas redz varbūt, ka ir kāds korekcijas nepieciešams esošā piedāvājumā. Nu, mēdz būt gadījumi, kad iebildumi tiek pausti arī ļoti korekti. Ministra Jura Pūces piedāvātajā reģionālajā reformā paredzēts apvienot Ventspils pilsētu un novadu vienā pašvaldībā. Tikšanās laikā tika izklāstīti un pamatoti iebildumi, kādēļ ne pilsētas, ne novada pašvaldība neatbalsta šo lēmumu. Savukārt ministrs uzsvēra, ka šis ir kopīgs darbs, un jau kopš pavasara visas pašvaldības tikušas aicinātas iesūtīt savus priekšlikumus un ierosinājumus. Es neesmu saņēmis no pašvaldībām ne no viens, ne no otrs, jāatzīst arī ne no viens citas. Es neesmu saņēmis tajā laikā no 11. aprīļa līdz šodienai nevienu iebildumu, nevienu komentāru, nevienu jautājumu par šo reformu. Lai gan Ventspils pilsēta un novads daudzās jomās ir cieši saistīti, tomēr pašvaldību apvienošana neveicinās attīstību, kā uzskata Aivars Mucinieks. Novada vadībai jāizprot un jāiedziļinās tieši lauku cilvēku vajadzībās un problēmās. Ko arī mums vairāk kārt ir uzsvēruši, skatot projektus lauka atbalsta dienas, ka mūsu teritorija tieši ir kā paraugs, kā notiek attīstība pa visiem pagastiem. Visiem rūp par to, vai tiks saglabāta skola, biblioteka, kultūras nams. Kādā intensitātē? Nu, mums ir no sākuma jāteikās acīm redzot un jāpārunā viedokļi par šodien redzēto, un tad jau mēs skatīsimies, kā rīkoties tālāk. Kā atzina Ventspils domes vadītājs Aivars Lembergs, ja pašvaldību argumenti tiešām tiks saklausīti, tajos iedziļināsies un izvērtēs, tad iespējami dažādi risinājumi, meklējot kompromisu. Savukārt, ja ir visdziļākā politiskā pārliecība, tad politiskajai pārliecībai argumenti nestrādā. Nu, dzīvosim, redzēsim. Bet kāds jums ir tas iespējas? Vai viņš ieklausīsies? Pagaidām man par to pārliecība nav. Redzēsim, bet mēs, tas, kas man varbūt visvairāk neapmierina, ka mēs nesaņēmām atbildes uz tiem mūsu konkrētajiem jautājumiem. Ka tas materiāls, kas mums tika atsūtīts tikai vakar, bija stipri vispārējais ar tādām vispārējām frāzēm. Mēs vēlētos, lai mūsu situācijā cilvēki būtu iedziļinājušies, un tad varbūt arī mēs šo visu procesu labāk saprastu. Man izskatās, ka tomēr neuzklausīs. Man liekas, ka ministrs ir pie saviem pieņēmumiem pieturās, un es domāju, ka šobrīd izskatās, ka nē. Uz visiem iespējamiem jautājumiem ir sagatavots standarta atbildes. Tādām slidenākām lietām ir sagatavots, ko varētu pateikt, tādu vispārīgāk, lai apiet to jautājumu. Nu, tāda sajūta, ka no šīs tikšanās reizes nekas nav atkarīgs. Kaut gan ministrs saka, lai iesūt priekšlikumus. Nu, kāds priekšlikums mēs iesūtīsim? Mēs mums novadam pie Kuldīgas pievienoties. Nu. Jo tādu lietu, kā Ventspils novadam pastāvēt atsevišķi, viņi praktiski nepieļauja. Un kā jūs vērtējat šodienas tikšanās? Man liekas ļoti laba pragmāta tikšanās. Bija ļoti daudz, protams, argumentu, vēlme deputātiem arī paust savu viedokli, īpaši atsevišķiem, bet kopumā ņemot bija pozīcija, bija arī ierosinājuma fāze. Nu, lielākā daļā pašvaldība diskusija, tie, kas iebilst reformai, parasti līdz ierosinājumu nenonāk. Ja? Šeit bija arī ierosinājuma fāze. Darbs pie reģionālās reformas izstrādes turpināsies. Kā apgalvo Juris Pūce, pašvaldības vēl var noformulēt un iesūtīt savus priekšlikumus. Rudens pusē ministrs plāno tikties arī ar Latvijas iedzīvotājiem, lai apspriestu ieceres.
Uzņēmums Ventspils siltums turpina jaunu siltumtrašu izbūvi pilsētā. Līgums par būvniecību noslēgts par posmu no Dzeņu un Atpūtas ielas līdz pie Jūras brīvdabas muzeja ēkā Riņķielā 2 un pie Jūras kempingam Vasarnīcielā 56. Paralēli siltumtrases izbūvē 1073 metru garumā šeit tiks labiekārtot arī pieguļošā teritorija. Darbi noslēgsies oktobra beigās. Būvdarbi norisināsies sadarbībā ar pašvaldības SIA Ūdeka, kas Vasarnīcielā no parka līdz Riņķie ielai veiks ūdens apgādes tīklu rekonstrukciju. Biznesa atbalsta centrs, kas vairāk nekā gadu darbojas Ventspilī, turpina strādāt, lai attīstītu uzņēmējdarbību, veidot jaunas darba vietas un piesaistītu speciālistus. Viens un centra darbības rezultātiem ir uzņēmuma Emergen filiāles atvēršana. Šis uzņēmums strādā vairākās Latvijas pilsētās, kā arī ārvalstīs. Šeit ir patīkama biznesa vide, teiksim tā. Ir liels atbalsts no domes puses, no kopumā no visas pilsētas. Pieņemsim, tas pats biznesa atbalsts centrs, kas palīdzēja adaptēties uzņēmumam šeit, Ventspilī, palīdzot ar darbinieku piesaisti. Biznesa atbalsta centram cieši sadarbojoties ar uzņēmumu Emergen organizēta 4 nedēļu vasaras skola. Konkursa kārtībā tika atlasīti 15 cilvēki, kuri pilnīgi bez maksas apguva konkrētas programmēšanas prasmes. Nav grūti. Grūti ir. Jā, protams. Kā es uzzināju vispār par to, ka būs tāda apmācība? Es biju bibliotēkā šeit. Man tur bērns nodarbojas ar logopēdu un es redzēju plakātu. Tagad grupa, būs grupas React, JavaScript, un es pieteicos, es nos to savu CV, tā kā viss notiek. Es jau tagad viņus izmantoju. Tagad, kā es paralēli mācos, šitajās apmācībās, protams, loģiski man pašam jau arī jāmācās mājās ir, un tad es arī personīgajos projektos mēģināšu iesaistīt tādas lietas, un es domāju, ka, ja jau zināšanas ir, tad jāmēģina viņus pielietot, protams. Apmācības organizētas realizējot projektu Eiropas nākamās paaudzes mazās pilsētas, kura mērķis ir attīstīt IKT sfēru, sniegt atbalstu uzņēmējiem darbinieku piesaistē un attīstībā. Dotā brīdī mēs atrodamies Ventspils augstskolā, kur notiek 4 nedēļu apmācības programmā JavaScript React. Un tā kā mācīties gribētāji ir ļoti daudz, un tikpat daudz ir jaunie uzņēmēji, kuriem nepieciešami kvalificēti darbinieki, tad mūsu interesēs ir piesaistīt šos jaunos darbiniekus un apmācīt jaunajās tehnoloģijās un īpašās programmās, un tas ir mūsu biznesa atbalsts centra lauciņš. Visu laiku ir nepieciešami cilvēki ar konkrētām noteiktām zināšanām. Piemēram? Šobrīd, piemēram, mums ir vajadzīgi cilvēki ar PHP pieredzi. Pirms mēs veicam šīs apmācības, mēs veicam pārunas un noskaidrojam, kāds ir viņa intereses, un lielākajā daļā ir nepieciešamība darbam šīs programmatūras programmēšanas valodas apgūt. Ventspils biznesa atbalsta centrs nefokusējas tikai uz IKT jomas uzņēmumiem. Palīdzību te var saņemt jebkurš, bet IKT sfēra ir viens no prioritārajiem virzieniem. Ventspils digitālais centrs realizē IKT jomā strādājošo uzņēmēju atbalsta programmu. Tiek rīkots pilotu projektu konkurss, lai komersantiem sniegtu finansiālu atbalstu savu drosmīgo ideju realizēšanai. Konkursa 4 kārtās tika iesniegti interesanti priekšlikumi, un 10 ir veiksmīgi realizēti. Veiksmīgs projekts ir, piemēram, Eiro LCD projekts par viedo projekcijas ekrānu, logu, kas viņiem deva kā tādu atspērienu punktu, ka viņi varēja uztaisīt prototipu, jau pēc tam ar to piedalīties izstādēs un jau piedāvāt ražošanā. Ļoti veiksmīgs projekts, un tas tāds arī Latvijas mērogā bija šī spēļu analīze, ko organizējas jā Playgineering basketbola hallē. Izmantojot atbalstu, Baltijas mērogā unikālu projektu realizēja kompānija VN Universa. Ventspils centra sākumskolas klasēs tika uzstādīti sensori, kuri ar sarkanu signālu ziņo, ja telpas gaisā ir pārāk maz skābekļa. Mēs esam uztaisījuši tajā nodevumā tāds kā piemērus, kā izskatās klases sākumā skābekļa līmenis telpās, kas ir, kā mēs zinām, svaigas gaisas ir 400 ppm. Līdz 1000 ir tā kā ok, tāda dzeltena lampiņa, bet virs jau 1500, tad jau ir sarkans, tas nozīmē, kad ir jau skābeklis reāli pamaz, un tevi sākās traucēt domāšanas procesu, tev sāk nākt miegs, un ja tev ir vājāk, teiksim, no veselība, tad tev sākās visādas galvas sāpes un tam līdzīgi.
Projekts ir unikāls tādēļ, ka monitoringa dati tiek apkopoti kopējā sistēmā. Tādēļ iespējams izvērtēt situāciju kopumā. Piemēram, sistēma uzrāda, ka klasēs, kurās mācās vecāki skolēni, situācija ir daudz sliktāka. Tad, kad bija iespēja skolai redzēt to situāciju, kas notiekas, tad, kā tiešsētē tad, viņi varēja attiecīgi arī veikt darbības. Re, kur mēs varam redzēt, kā izskatās tad, kā klasiska darba diena, rekurnedēļas nogale, un tad rekur skolēni ierodās. Un tas ir faktiski viena diena. Mēs sagatavojam rekomendāciju sarakstu skolai, kā rīkoties, lai ar pašu spēkiem mēģinātu šo situāciju uzlabot. Tajās klasēs, kurās ir lielākās problēmas, ievieto vai no rekuperatorus, kas daļu šis gaisa apmaiņas ņem uz sevīm, un kuri vadās no CO2. Vai arī ierīkotos saucamās, kas viram vaļā paši un ciet logus. No tad tieši, lai taupītu to siltumu, kad ja skābeklis pietiekās, tad logs pats aiztaisās, ja skābeklis pietrūkst, tad logs pats attaisās. Konkursa pēdējā, piektajā kārtā tika iesniegti 3 pilotprojekti, tomēr atbalstu tie nesaņēma. Iemesli dažādi, bet kopumā tie galvenie iemesli bija, kad varbūt trūkst inovativitātes, jāsaka, daži projekti atkārtojās no jau realizētajiem, vai arī varbūt dažos projektos uzņēmums vairāk bija domājis par savām interesēm, nevis par sabiedrības vai pašvaldības interesēm kopumā. Nākamais konkurss tiks izsludināts rudenī. Digitālā centra speciālisti ir gatavi konsultēt dažādos ar projekta noteikumiem saistītos jautājumos. Interesentiem vēlams iepriekš iepazīties ar jau realizētajām idejām, lai tās neatkārtotos. Paldies, ka skatījāties. Tiksimies atkal rītvakar. Visu labu! Ventspils pašvaldības sieva Ūdeka atgādina saviem klientiem. Neaizmirstiet no 25. Līdz 28. Datumam ūdens apgādes uzņēmumam paziņot savu augstā un karstā ūdens patēriņa skaitītāju rādījumus. To Ventspils daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji var izdarīt divos veidos – elektroniski klientu portālā www.klientiem.udeka.lv vai arī ierakstot rādījumus iepriekšējā mēnesī saņemtā pašvaldības sieva Ūdeka rēķina pasaknī un iemetot to mājas pārvaldnieku norādītajā paskastītē.